Skerija. Pusaudzes Skerijas veids dzīve nav viegla. Skolā viņa ir klasesbiedriņa apsmieklu objekts, mājās viņu gaida fanātiska kristieta māte. Turklāt viņai piemīt īpašas spējas, Skerija spēja ar domu spēku pārvietot priekšmetus. Tuvojas izlaidumu balle, un viņa nenojauši kādu ļaunu joku grāsās izspēlēt klasesbiedrenes. Savukārt klasesbiedrenes nenojauši, ka Skerijas aizvainojums būs par iemeslu nežēlīgai atriebībai. Skerija ir ceturtais Stīvena Kinga romāns, bet pirmais romāns, kas tika publicēts. Pēc grāmatas motīviem uzņemta tādu pašu nosaukumu filmu, kas uz ekrāniem iznāca 1976. Gadā. Interesanti, ka sākotnēji Kings Skerija uzskatīja par neveiksmīgu un manuskriptu iesviedmīskastē. Viņa sieva Tabita to atrada un pierunāja vīru pabeigt romānu.